Šoreiz raidījumā, kad motori rūc, elektromobiļiem jaunas numurzīmes un priekšrocības, kāds šis janvāris bijis ceļu satiksmes negadījumu statistikā, padomos dalīsies, kad motori rūc ziemas braukšanas eksperts Dans Lešs un citas tēmas, sako līdz arī konkursa norisei. Jau stāstījām, ka no 1. Janvāra stājušies spēkā virkne grozījumu ceļu satiksmes likumā, jaunumu arī elektrotransporta līdzekļu vadītājiem. Turpmāk ar elektroautomobiļiem varēs braukt pa sabiedriskā transporta joslām un jūsu pārvietošanās līdzekļus varēs atpazīt ar īpašām atšķirīgām numurzīmēm, kuras šobrīd varat bez maksas saņemt ceļu satiksmes drošības direkcijas nodaļās. Tajos iestrādāts arī radiofrekvenču raidītājs. Numurzīme gan vizuāli atšķirās, viņa fons ir tāds pats balts un maliņā ir LV, bet šo burtu un ciparu kombinācija nav melnā krāsā, bet ir tādā zilgan gaiša zilā krāsā. Un vēl ir interesanti, kad pirmos šos izsniedzot šīs jaunās numurzīmes, tad klienti nevarēja saprast, kas ir tas plasmasiņš, tur iestrādāts mēģināja varbūt izķibināt ārā, tad nu, jāinformē, ka tas ir RFID raidītājs, radiofrekvenču, un tas ir tādā kā pilotu projektā, sākot ar elektromobiļiem, šis čips ir iestrādāts, un pirmām kārtām tad izveidojot elektromobilitāti, attīstot šīs elektrouzlādes stacijas, būs vieglāk arī iespējams nu, monitorēt to, cik bieži uzlādējās un kādi varbūt ir šie nobraukumi elektroautomobiļiem. Protams, tālāk attīstot šo projektu varētu būt arī iespēja uzstādot attiecīgas raidītājus ar šādām numurzīmēm būtu cilvēkiem iespējams nokļūt arī kaut kādas tās ierobežotās teritorijās vai privātos stāvlaukumos, maksas stāvlaukumos. Liepā ir viena no pirmajām pašvaldībām, kas jau pērn veica grozījumus saistošajos noteikumos, kas atļauj elektromobiļus maksas autostāvvietās novietot bez maksas. Līdz ar jauno numurzīmu ieviešanu elektromobiļi būs vieglāk identificējami. Jā, iepriekš pagājušā gadā tie elektroautomobiļi, kur braukāja par Liepāju, nu tad viņus bija grūti identificēt. Protams, maksas autostāvvietas uzraugi jau zināja Liepājas universitātei, pašvaldības policijai, nam apsaimniekotājiem, kam ir šie elektromobiļi, tad viņi jau zināja. Tad šobrīd viņiem būs pavisam viegli arī no citas pilsētas iebraucot elektromobīlim ar šādu numurzīmu, tad zinās, ka viņš var stāvēt bez maksas autostāvvietā. Jo attīstoties šīm elektrouzlādes stacijām, tad, protams, šie elektromobīļi jau nebūs tikai tie, kas pa Liepāju lokāli braukā, bet tad pa visu Latviju jau viņi braukās vairāk. Bet kā tad Liepāja ar braukšanu pa sabiedriskā transporta joslām? Ceļu satiksmes noteikumi šobrīd paredz, ka elektromobiļi var izmantot sabiedriskā transporta joslas, bet nav atļauts braukt zem aizlieguma zīmes, kā tas piemēram ir Liepājā Brīvības ielā. To es gribu būtiski uzsvērt, ka jā, sabiedriskā transporta, lai nokļūtu sabiedriskā transporta joslā, pirms tās ir uzstādīta aizlieguma zīme iebraukt aizliegts, tas nozīmē, ka pa šo sabiedriskā transporta joslu var pārvietoties tikai autobusu, kuri brauc konkrētā maršrutā. Un tas nozīmē, ka Liepājā šajā gadījumā šī priekšrocība šobrīd izpaliek elektromobīļu īpašniekiem un arī ja mēs tā tīri skatāmies geogrāfisku un ielu izvietojumā, tad paralēli iet zemnieku iela, kas ir ar divām joslām un noteikti daudz ērtāk ir nokļūt arī tālāk Grobiņas vai Rīgas virzienā nekā izmantot sabiedriskā transporta joslu. Un, protams, lielākā pilsētā Rīgā ir vietas, daudz vietas, kur šī sabiedriskā transporta josla ir atsevišķa josla labajā malā. Un, ja nu pārējās divas vai trīs joslas ir sastrēgumu, visi gaida, lai nokļūtu tālāk, tad elektromobīļiem, protams, ir lieliski priekšroka braukt par šo sabiedriskā transporta joslu, kas ir tā kā atslogota sabiedriskam transportam, taksometriem, elektromobīļiem un, protams, arī jau pēc jauniem noteikumiem arī velospēdiem jāja uzlikt šī papildu plāksne baltā. Bet arī Rīgā ir sabiedriskā transporta joslas, kurā
iebraucot priekšā ir šī aizliegumzīme, nu tad viņā nevar nokļūt ar elektromobilu. Papildus jau iepriekš minētajiem, šobrīd Latvijā ir ieviesti vēl šādi elektromobilitātes atbalsta pasākumi. Elektromobiļiem netiek piemērots vieglo automobiļu un motociklu nodoklis, kā arī transportlīdzekļu eksploatācijas nodoklis. Veiktas izmaiņas transportlīdzekļu eksploatācijas nodokļa un uzņēmumu vieglo transportlīdzekļu nodokļa likumā, kas paredz elektromobiļiem samazināt uzņēmumu vieglo transportlīdzekļu nodokļa likmi 10 eiro mēnesī. Plašāk www.etransports.lv. Jāpiebilst, ka kopumā Latvijā šobrīd reģistrēti 277 elektrotransportlīdzekļi, no tiem 211 vieglie elektromobiļi. 83 jau izsniegtas jaunās numurzīmes, no tiem 3 Liepājā. Virtuālās realitātes eksperimenta rezultāti, kas īstenoti ceļu satiksmes drošības direkcijas kampaņas, skaties ceļa acīs ietveros vairākās Latvijas pilsētās liecina. Lielākā daļa, jeb 74% autovadītāju, esot pie autostūras un izdzirdot mobilā tālruņa signālu, novērš skatienu no ceļa. Tikai 4. Daļa eksperimenta dalībnieku testu izturēja līdz galam un nepadevās kārdinājumam ieskatīties mobilajās ierīcēs. Ar Oculus Rift, virtuālās realitātes briļu palīdzību, kas reaģē uz lietotāju galvas kustībām, simulējot klātbūtnes efektu, eksperimenta dalībniekiem bija iespēja iejusties kampaņas videoklipa galvenā varoņa autovadītāja lomā, cenšoties noturēt acu kontaktu ar pretī sēdošo ceļu. Vienlaikus autovadītāja uzmanību novērsa mobilā ierīce, kurā pienāca zvani un paziņojumu signāli. Virtuālās realitātes eksperimenta rezultāti liecina, ka 50% eksperimenta dalībnieku no ceļa novērsās jau pēc pirmā signāla, savukārt 24% pēc otrā signāla. Atgādinām, ka šī gada 1. Janvāra spēkā stājās grozījumi ceļu satiksmes likumā, kas šoferiem braukšanas laikā aizliedz lietot nevien mobilos telefonus, bet arī piezīmdators, planšetdators vai viedierīces. Ar kampaņu Skaties ceļa acīs autovadītāji tika aicināti braucienu laikā 100% uzmanību veltīt ceļu satiksmei, liekot aizdomāties, ka autovadīšana nav savienojama ar mobilo ierīču lietošanu un ir pielīdzināma braukšanai dzērumā. Skaties ceļa acīs. Pērn gada sākums uz Latvijas ceļiem bija asiņains. Pirmajās trijās nedēļās bojā gāja vairāk kā 20 cilvēki, Liepājas pusē viens. Salīdzinot ar 2014. Gada janvāri, bojā gājušo skaits uz Latvijas ceļiem pieauga par 175%. Lielākā daļa autoavārijas notika, kad uz ceļa bija mainīgi laika apstākļi. Kopumā gan 2015. Gads nesa par 11% mazāku upuru salīdzinot ar iepriekšējo periodu. 14. Gadā bojā gāja 212, tad šobrīd uz provizoriski ir tas, kad ir bojā gājuši 187 cilvēki, un tas ir par 11% mazāk, tad ir samazinājums bojā gājušo skaitā. Bet tas vienalga ir daudz priekš Latvijas īpaši, ja mēs skatāmies to nevis absolūto skaitļus, bet bojā gājušo skaitu uz miljonus iedzīvotājiem, tad Igaunija ir mums stipri priekšā, jau tuvāk Eiropas vidējam līmenim, tad mēs, protams, iepaliekam. Tad objektīvi ir skatīties, cik uz miljonus iedzīvotājiem ir bojā gājušie ceļi satiksmē.
Liepājā un tās apkārtnē gan 2015. Gada janvārs bijis mierīgāks. Valsts policijas apkopotā statistika liecina, ka janvārī notikuši 9 ceļu satiksmes negadījumi ar cietušajiem. No tiem 4 gājēji un 2 velosipēdisti, bojā gājis viens gājējs uz autoceļa Rīga-Liepāja. Savukārt 2016. Gadā līdz 25. Janvārim notikuši 5 ceļu satiksmes negadījumi ar cietušajiem, no tiem 2 gājēji. Ir grūti salīdzināt, jo ir, nu, pagaidām ir dažādi šie laika apstākļi. Šogad ir vairāk tas sniegs, un pagājušajā gadā bija tas melnais ledus, kas ir neprognozējamāks. Un tur vienā vietā tā brauktu var būt normāli un nav slidīgi, un citā vietā viņi ir pēkšņi slidīgi ļoti. Un šī nepareizā braukšanas ātruma izvēle pie šiem laika apstākļiem var, nu, radīt diezgan smagas sekas arī, ka lai mūsu pusē, nu, nebija tik daudz šie negadījumi ar cietušiem šī melnā ledus dēļ kā citur Latvijā, bet, nu, mums tā kā pagājušajā gadā bija, var teikt, ziema bez sniega, tad mums vairāk ciet gāja tieši, nu, kur nelietoja atstarojošos elementus, kur arī nebija lukturīši, bet kaut gan šogad atkal tāda statistika nav, jo ir sniegs un šo brauktu dara redzamāk un arī šie gāja ir redzamāk un tādēļ arī. Kaut gan pagājušajā gadā lielā mērā arī bija, nu, kad šīs riepas bija ļoti sliktā stāvoklī daudziem, un arī, nu, tas ir iemesls, kādēļ notika tik daudz tie ceļa satiksmes negadījumi. Nu, ir arī tādi gadījumi, kur ir bijuši labas riepas, bet vienalga šis negadījums ir noticis. Tā kā nevienmēr, ja tur sātrums būs, nu, ļoti neatbilstoši tai brauktuvei, tad arī šīm riepām būs grūti. Šogad smagāk avārija notika uz šosejas A9. Noticis ceļa satiksmes negadījums uz autoceļa A9 168. Kilometrā. Ir saskrējušās 2 smagās automašīnas. Ceļš ir daļēji bloķēts, ir pagaidām atbrīvot vienu braukšanas josla un gaidām, kad tiks atbrīvot brauktuve. Gaidām vilcēju, kad atbrauks no Rīgas, kur šoreiz novilkt šo automašīnu. Un ir cietis viens vadītājs un ir uzsākts krimināla process. Līdz manīm nonākusi informācija par to, ka jā, šajā laika posmā ir ticis ceļš tīrīts un Tad šis transporta līdzeklis, kurš braucis aiz šī sniega tīrītāja, tad sniega tīrītājs veido baltu lielu sniega mākoni, un tad viņš nav neko redzējis un mēģinājis tā kā iet uz pretējā braukšanas joslu vai apdzīt, vai vienkārši skatīties, kas priekšā notiek, un vai ir iespējas apdzīt, un līdz ko šis manevrs ir izdarīts pa kreisi, tad, protams, tai brīdī sakrītas tā, kad no šī baltā sniega vērpec, ja mākoņi, tad ir pretī braucoši arī kravas automašīna iznākusi. Kā mēs varam mācīties un kas, nu, pēc šīs situācijas būtu vērtējams un ieteicams citiem autovadītājiem, ja jūs redzat, nu, ceļa tīrītāju, tad pirmām kārtām ieturēt drošāku distanci, tad lielākā attālumā braukt, un, nu, ja šie ātrumi ļoti atšķirās no jūsu braukšanas ātrumu un izjūtas, kad var pabraukt par šiem ceļu ātrāk, ņemot ceļu un laika apstākļus vērā un vēlties apdzīt, tad, nu, es ieteiktu to nedarīt, jo, ja mēs neko neredzam, priekšā ir šis sniega putens, tad, protams, tā būtu kā tāda krievu rulete būt vai nebūt, un tas nav nevienam nepieciešams, un kā Mērfijs nostrādā, tad arī šajā gadījumā, cerams, ka šoferiem ar veselību viss ir kārtībā, ņemiet vērā vienu lietu, kad jūs braucot aiz šķūri, jau šis ceļš ir notīrīts, jau ir tikko šis materiāls uzkaisīts uz ceļa, un tad, kad jūs viņu apdzīsiet, tur, protams, uzreiz mainīsies ceļa un laika apstākļi, tad ceļa segums mainīsies, un tur nav teicis, ka jūs vairs varēsiet pabraukt ar tik lielu ātrumu, kā tu maksimāli atļautajam. Līdz ar to
tiešām, ja šis šķūris brauc nu, 60-70 un ir ļoti slikti ceļa laika apstākļi, līdz 80 viņš varbūt var iespējams tehniski pabraukt, nu, tad arī braucam aiz viņa. Un es noteikti, ja izveidosies ļoti liels transporta līdzekļu uzkrājums aiz viņa, viņš jau arī to redzēs un pabrauks varbūt malā vai kādu pieturu iztīrot, būs iespējas arī apsteigt, bet ņemot to labāk, lēnāk, drošāk, bet mēs nokļūstam galu mērķi, nekā mēs rīkojamies pārsteidzīgi, nepārliecinoties pilnībā par drošību un nenokļūstam galu mērķi. Ņemot vērā pagājušā gada traģisko janvāri, valsts policija veica pastiprinātu kontroles ceļiem, īpašu uzmanību pievēršot riepu stāvoklim. Ceļu satiksmes drošības direkcija deva uzdevumu tehnisko apskašu laikā pievērst uzmanību arī riepu vecumam un uzsāka drošas braukšanas konsultācijas. Pirmais tad sākās jau Rīgā, Biķerniekos, tad šajā nodarbībā tiek pirmais ir pārnāts par riepu tehnisko stāvoklu nozīmi, par to, kā dažādās situācijās rīkoties, un praktiskajā nodarbībā ir divi tā soļi. Pirmais solis ir ekstrēma bremzēšana, kur ir jāizpild no 50 km/h strauji jāapstājās, un tad pēc otrais nodarbības pusē ir arī šī ekstrēmā bremzēšana ar šķēršļa braukšanu. Ieteikums visiem autovadītājiem arī šobrīd kaut kur atrast kā tukšu laukumu, kur pamēģināt to, kas notiek, ja notiek ekstrēma bremzēšana, ja ir ekstrēma jābremzē un jābrauc kāds šķērslis, kā šīs ABS darbojas, kā iespējams manevrēt ar automašīnu arī ar jauniem pretendentiem mēs izmēģinām eksāmenu laukumā strauju bremzēšanu, lai viņi zina, kā automašīna uzvedās laukumā, jo nokļūstot ceļu satiksmē, kur jau ir gan luksofor signāli jāievēro, ir citi satiksmes dalībnieki, ir mazāk aizsargātie gājēji pārējais neregulējams, gājēji šobrīd arī ir īpaši jāskatās, jo viņi bieži vien šī ceļazīme vien redzam, bet aiz tā sniega vaļņa pēkšņi iznāk arī gājējs un ir jārīkojas līdz ar to, nu ir jāsaprot, kā tā mašīna uzvedīsies, ja jūs esat pamēģinājuši to kādā laukumā, kur nav bijuši citi satiksmes, jūs esat daudz pārliecinošāk rīkosieties un pieņemot pareizo lēmumu arī nu, tiksiet ar šo transporta līdzekļu vadību galā, bet, protams, lai līdz ekstrēmām bremzēšanām un šķiešu apbraukšanām nenokļūtu, noteikti tad šobrīd ņemat ceļu un laika apstākļus arī vērā pārvietojas. Ja būs atbilstoši laika apstākļu un vieta, plānots, ka februārī drošas braukšanas konsultācijas varētu notikt arī Liepājā. One, go! Ātrums aizrauj. Ieskaties spidometrā. Kā ziemas braukšanas ekspertu, kad motorrūts komanda šoreiz pieaicinājusi Danu Lešu, bijušo autosportistu, kurš atklāja, ka šogad plāno atgriezties šajā sportā. Ir mašīna, ir pat mašīna, ir, nezinu, ja tulīt ir jābūt sagatavotai un kaut kad tuvākā laikā noteikti būs gan braukšana, gan mēģināšana. Sāksiet treniņus atkal aktīvā? Jā, jo es domāju, ka izlaižot tik ilgu laiku, man ir jātrenējās, nezinu, nedēļā divas, trīs dienas pa kādiem 200 km vismaz, lai dabūtu vismaz apakaļ to, ko es tā kā es esmu mācējis braukt kādreiz. Nu, protams, ir iespējams uzlabot, bet nu, mašīna būs pavisam savādāk nekā es braucu līdz šim. Es līdz šim es braucu gan ar pilnpiedziņu, gan ar priekšpiedziņu. Nu, ja pilnīgi savādāk, nu labi, es jau pateicu, tā būs aizmuguras piedziņa. Pirmo reizi viņš sacīkstēs piedalījās 2000. Gadā amatieros, bet jau 2001. Gadā startēja profesionālajā sportā un vairākas reizes plūcis arī uzvaras laurus. Bet līdz ar krīzi 2008. 2009. Gadā autosportam pielika nevis punktu, bet gan pauzes režīmu. Var atmest pīpāšanu, deršanu, vēl visādas lietas, bet no autosporta laikam to tieksmi vai to gribēšanu nu, nesanāk laikam. Viņi ir,
vienalga, cik lēm, kur es esmu braucis, kaut kur sanāk kaut kāds grands ceļš vai uz laukiem vai kā, nu, pilnīgi tā kā gribas. Protams, ir brīži, kad tas nav nepieciešams, bet, nu, kad sirds gavilē, ka tiešām, kad ir kaut kas baudāms. Tans mums labprāt sniedz dažus ieteikumus, kā rīkoties, ja sniegotā laikā uz ceļa pēkšņi ir jābremzē. Pirmais ir, protams, bremzes nospiešu. Tad redz, nu kā redz, tas viss notiek sekundes simdaļās. Ja nav seguma, ja ir ledes, nu tātad viņi nebremzēsies ar bremzēm. Bremzē ar ātrumiem uz leju slēgt, zemāku pārnesumu. Nu, un ja redz, ka tur nekas nenotiek, protams, atkal sekundes simdaļās, tad, nu, tad es esmu izmantojis dažreiz arī sniegvalni malā, uz apmalu vai vēl kaut kur, nu, lai, teiksim, nebūtu sadursmi. Vienīgais, ka tad ir sanāk tā, ka sabojā mašīna, un tas vainīgais, kas, nu, vainīgais vai tas, kas ir izmaisījis un izbraucis, viņš aizbrauc tālāk, nu, un tu var sēdēt ar saskrāpēt buferi vai kādu mašīnas daļu. Kā ir ar rokas bremžu izmantošanu ziemas laikā? Es zinu, daudziem šoferīšiem patīk pamuļķoties līkumiņos. Ļoti labi, es pateicu tādu pamuļķoties, nu, vai nu papriecāties, varētu teikt. Rokas bremžas, viņi saucās laikam stāvbremžas, viņi domāt stāvēšanai. Sporta auto nu, izmanto, lai veiklāk iegrieztos līkumā, lai aizmuguru radītu sanslību. Mākslīgi radītu, tā tad viņi kontrolējam. Līdz ar to... Ziemā, nu es nezinu, lai papriecāties, jā, protams, viņu ir izmantot, bet viņi nav domāti braukšanai. Arī pašam šad tad jāliek lietā šīs zināšanas. Man vakar vēl biju negaidīti ieskrējies ātrāk nekā vajadzēja, un viens līkums pirms kur bija ledus, un mašīnām ir tā, ka cik viņi ir jaudīga, laba, viņi uz priekšu var iet līkumos labi, bet bremzējās viņas praktiski viss vienādi. Kas sanāk tā, ka ļoti ātri var ieskrieties, bet pēc tam ir jāsaprot, kur to visu likt. Nu, un tad bija tā, ka strādājot ABS mašīnai, viņi vairs nebremzējās tik strauji, kā gribētos, nu, un tad dabūja iestumties kādā kupenā. Tans akcentē riepu nozīmi ziemas apstākļos. Riepām ir nu, pat galvenā nozīme, jo riepas pilda funkcija, kāda ir saķer mašīnai ar segumu. Ja viņas nav, var būt, piemēram, pilnpiedziņas mašīna, tur ar jaudu ļoti liela un vispārējā, bet ja nav viņā ir riepas, tad viņa nekur ziemā netiks. Vai akal otrādi, tur Volkswagen's Polo, priekšpiedziņa bez motora gan rīzi, bez elektro, bet ar labām riepām viņš aizbrauks gan droši, gan tur, kur viņam aizdzēs. Nu, kādas riepas jūs pats izvēlaties savam auto? Jāskatās, bet nu, labas ziemas riepas īstenībā man ir. Es izvēlējos, nu, arī nu, nestījos uz cenu, es skatījos tieši pēc parametriem, kādas piedāvāja nu, tirgotājs pēc testiem. Un man tiešām ir labas ziemas riepas, pilnpiedziņas mašīna, nu, kombinācija ļoti laba. Tomēr ir citi svarīgi nosacījumi, bez kuriem drošu braukšanu ziemā nevar iedomāties. Pirmais ir vienalga kāda mašīna, vienalga kādas riepas un kas izvēlēties attiecīgu ātrumu. Acīm redzot ātrumu, jo var jau mēģināt ziemā braukt vasaras riepām, bet jābrauc no attiecīgi, vai tas būs 10, 20 vai 30 km stundā. Pārvietoties var. Bīstamība būs no tā, ka neiekļausies satiksmē, bet nu, avārija nu, nevar uztaisīt. Brauc lēni, vasaras riepa pa sniegu. Nākušais ir, es domāju, ka aprīkot automobīlu attiecīgai sezonai, kas ir nu, ziemas riepa, jo labāk saķer. Nu, var pirkt cilvēku ekonomēt, pirkt lietotas riepas. Nu, to arī jārēķinās, tātad jauna riepa tu var braukt. Attiecīgi tur 50 km stundā lietot, attiecīgi tur 40, 30 vai cik, nu, pēc tās izjūtas, kā teiksim, kādi tai saķer tam automobīlam. Tans ir sajūsmā par ziemu, kādu šogad ir Liepājas pusē un citviet Latvijā. Ja ārā sāk snigt, tad drīz vien viņš sēdīsies pie stūras un dosies izbaudīt sniegotos ceļus.
Dans ar prieku gaida arī FIA Eiropas rallī čempionātu pirmo posmu – rallī Liepāja. Viņa prāt, tas ir lielisks pasākums, kas piesaistīs turistus Liepājai un tās apkārtnē. Zināms, ka tajā piedalīsies autosportisti no 17 Eiropas valstīm un Dienvidamerikas valsts Paragvajas autosportisti. Latvija pārstāvēs 8 ekipāžas. Vienlaikus ar posmiem Liepājā un Kuldīgā norisināsies arī divi Latvijas rallī čempionātu posmi. Ziemas rallīs notiks no 5. Līdz 7. Februārim. 5. Februārī būs kvalifikācijas posms, 15 ātroko ekipāžu starta pozīciju izvēle un sacensību svinīgais starts. 6. Februārī Eiropas rallī čempionāta pirmie 6 ātrumu posmi būs Kuldīgas pusē, 7. Februārī autosportisti sacentīsies Liepājas apkārtnē, būs 7 ātrumu posmi, tajā skaitā arī Vecpilī. Noslēdzošais ātrumu posms notiks pie koncertzāles lielais dzintars. Laiks konkursam. Pareizā atbilde uz iepriekšējā mēneša jautājumu grozījumi ceļu satiksmes likumā paredz, ka pa grants ceļiem maksimālais braukšanas ātrums drīkst būt 80 km/h. Pirms izskan jaunais jautājums atgādinām, ka līdz ar pareizo atbildi jums jāiesūt arī savus vārds un tauruņa numurs. Sveicināti! No jau šajā jaunajā 2016. Gadā. Gads ir jauns, bet konkurss tas pats, raidījums tas pats. Un tādā gadījumā arī vēl uzvarētājs. Un uzvarētājā ir Nora. Telefons sākās ar 29 33 0 80. Šajā raidījumā nedaudz par bioloģisko traipu tīrītāju. Nu, bioloģiskais traipu tīrītājs ir tīrītājs, kurš pēc nosaukuma jau tīri bioloģiskas traipas. Nu, tie ir traipi, kuri radušies, nu, teiksim, piemēram, no kečupa, kafijas vai vēl kā cita, nu, ko mašīnā šatāt gadās uzmest uz kādu sēdeklu un tā tālāk, līdz ar to no viņa paliek traips. Nu, tad šitais tīrītājs ir paredzēts tam, lai varētu iztīrīt gan šos traipus, un ne tikai traipus, bet arī viņš iznīcina baktērijas. Jo daudz līdzekļu ir, kuri traipu iztīra, bet nu, viņš iztīra tikai tos netīrumus. Un, teiksim, tas smags ierosinātais baktērija tur paliek. Tad šis ir paredzēts, lai iznīcinātu arī tās baktērijas, kas rada šo nepatīkamo smaku. Ir divi veidi iepakojumi. Kraunām ir šitais maziņais iepakojums. Nemādos 250 ml un ir 400-nieks. Un visbeidzot, kā jau arī iepriekš, ir konkursa jautājums. Un konkursa jautājums ir šāds. Cik šobrīd Latvijā ir reģistrēta elektrotransporta līdzekļi?